pašā Latvijas galvaspilsētas Rīgas centrā, iepretim operas Baltijam namam, atrodas mūsu gaismas pils – Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmija. Tā ir vienīgā augstskola, kura mūsu valstī aptver visu mūzikas izglītības spektru, visas specialitātes. Latviešu mūzikas klasiķis un pirmais akadēmijas, tolaik Latvijas konservatorijas rektors Jāzeps Vītols, iedibinājis stingras un stabilas mūzikas tradīcijas, kas kalpo par pamatprincipu vēl šobaldien. Tās izdzīvojuši cauri laiku lokiem, varas maiņām, nestabilitātes periodiem un šodien strāvo ticību un cerību. Akadēmijas himna Jāzepa Vītola gaismas pils ir tā, kas katru jaunu mācību gadu vieno studentus un pedagogus, kā arī izvada absolventus izlaidumā. Mūzikas akadēmija priekš katra studenta, tai skaitā arī man, tās ir mājas. Mēs lielākā mērā šeit esam ieradušies tapt par mūziķiem, un mūziķi barojas no šīs mūzikas, un šeit viņa dzīvo. No akadēmija atmosfēra, man liekas, ļoti brīva. No tevi radoši. Mūzikas akadēmija ir vienīgā tāda profesionāla augstākā mūzikas iestāde Latvijā. Šeit koncentrējās visi labākie darbspēki vai pasniedzēji, tāpat arī studenti. Mums ir liels iespējas tieši individuālam darbam ar pasniedzējiem. Mēs esam viena milzīga un liela ģimene, un pēc tam vēl ļoti draudzīga. Ļoti pozitīvi ir vienmēr staigāt pa gaiteni un satikt un redzēt jaunas vēsmas. Un katrs cilvēks, kas šeit nāk un strādā, nu praktiski katrs ir kā personība, kas kādreiz interesanti parunāties, vienkārši uzzināt kaut ko jaunu. Mūzikas akadēmijā bieži arī viesojas pasniedzēji no ārvalstīm. Ir braukuši diriģenti no Beļģijas, saistībā ar renesanses mūziku. Tāpat arī stīgi instrumentu pasniedzēji no Izraēlas. CH will be pronounced as CH. Now try to say kama yachol chol. Kama yachol chol. Mums notiek meistarklases, kur brauc mums pasniedzēji no Holandes. Tās ir nedaudz savādāks nekā mums pasniedz šeit. Te ir lieliskas iespējas attīstīt savus talantus un arī doties studijās uz ārzemēm Erasmus apmaiņas programmā. I'm here like a Erasmus student and I choose this academy because school is very good for a string. I'm a violinist. When I came here, I could only see that this niveau is really, really good, and for myself, in this short time I'm here, the progress for me is enormous in comparison with the years before. Mūzikas akadēmijā vairākus gadus darbojas baroka orķestris, kas ir tapis Māra Kupča gadībā. Baltijā tas ir viens no tādiem redzamākajiem baroka orķestriem. Mums ir ļoti foršs studentu klubs, kur var ļoti labi atpūsties. Tur ļoti bieži notiek dažādi koncerti. Tā ir lieliska iespēja pieredzēt kādu jaunu kultūru. Spēlēt jau gribas visu laiku, bet kad gribas arī maz atpūsties, tad tas nekur tā nav jāiet. Tepat vien var arī patusēt, kā jāsaka.
Akadēmijā tiek rīkoti dažādi starptautiski konkursi, kas gan man, gan es domāju arī maniem kolēģiem ir ļoti liels dzinulis aktīvākam darbam un sevis pilnveidošanai. Ir tātad kameramūzikas konkurss, kameramūziķu konkurss ir vokālistu konkurss, ir pianistu konkurss, ir diriģentu konkurss. Es domāju, ka jebkuram jaunajam cilvēkam ir vērts apdomāt un mēģināt piedalīties un parādīt savus spēkus kādā no šiem konkursiem. Mācoties Mūzikas akadēmijā ir iespēja piedalīties dažādās atlasēs uz starptautiskiem orķestriem, piemēram, Baltijas jauniešu orķestris, Gustava Mahlera jauniešu orķestris, Eiropas Savienības orķestris. Ir ļoti daudz, tiešām, priekš tādas mazas valsts kā Latvija, ir tiešām pateikami daudz mākslinieku, kuri ir izsitušies ārzemēs. Kas man pirmais uzreiz nāk prātā, kas ļoti, ļoti ir iemīļots arī ārzemēs un pasaulē, tas mūsu pašu diriģents Andris Nelsons. Es lepojos, ka kultūras ministrs ir klarnetists. Rijāna Petlere. Kārlis Zariņš, Samsons Izjūmovs. Inesa Galante, Sergejs Jēgers. Kristīna Gailīte. Jānis Ērgs, Jānis Purviņš. Delīna Garanč, noteikti. Kļūt par profesionālu mūziķi, tas ir diezgan sarežģīts, jo ir ļoti, ļoti daudz darbs jāiegūt arī, bet no otras puses tas ir ļoti aizraujoši un tas grūtums vienkārši aizmirstās. People here are very warm-hearted and very glad to see when somebody tries to speak to tell something in their own language. People are very nice. I meet a lot of friends, so I'm very happy about these shows. Yes, varu runāt mazliet latviski. Es man ir latviešu nodarbības universitāte. Es domāju, ka šī ir īstā vieta, kur nākt, papildināt savas prasmes. Nav mums jābrauc tālu prom. Pat visas iespējas ir. Te ir sports, te ir pirts, te ir mūzika. Uz šajien vajadzētu nākt visiem, kas to atrod par savu dzīves aicinājumu. Here I really feel like at home. It's really wonderful. Tā ir ļoti laba iespēja priekš studentiem, kuri grib mācīties mūziku. Man prieks, ka īstenībā es to darīšu šeit Latvijā un Latvijas mūzikas akadēmijā.